Re, viss ēters ir te! Labvakar! Iepriekšējās saimas vēlēšanās partija konservatīvie ieguva 16 vietas saimā, bet šajās vēlēšanās partijai ir jāsagaida atbildes uz jautājumu, vai tā iekļūs vai neiekļūs vispār nākamajā saimā. Uz īsu sarunu esmu aicinājis konservatīvo līderi Jāni Bordānu. Labvakar, Bordāna kungs! Labvakar! Ar kādām emocijām jūs sagaida šos rezultātus? Nu, pēc aptaujām pie iecirkņiem mēs redzam, ka nu, esat zem 5% barjeru. Vispirms savā un visu konservatīvo vārdā es izsaku lielu pateicību tiem 13. Saimas vēlētājiem, kuri mums deva iespēju nostrādāt visus šos 4 gadus. Un, manuprāt, konservatīvie nodemonstrēja nu, tādu sniegumu, kādu iespējams Latvija nebija redzējusi līdz šim. Un tieši pateicoties arī šim sniegumam, pirmo reizi Latvijas 100 gadu vēsturē ir valdība, kas nostrādājusi no parlamenta līdz no vēlēšanām līdz vēlēšanām. Un attiecībā uz šīm vēlēšanām es arī gribu izteikt lielu paldies visiem tiem vēlētājiem, kuri saprata šo mūsu ieguldījumu, kuri novērtēja mūsu darbu, mūsu visu deputātu, visas partijas darbu un ministru darbu, un arī nobalsoja par mums. Protams, mēs sagaidīsim vēl rezultātus. Iespējams, mēs būsim nākamajā saimā, kā partija, iespējams, nebūsim pārstāvēta. Un tad es teikšu tā, tā ir vēlētāju izvēle. Un droši vien, ka tad arī nākošie 4 gadi parādīs, vai Latvija ir spēcīgāka ar konservatīvajiem vai bezkonservatīvajiem. Jebkurā gadījumā es esmu ļoti lepns par to, ko mūsu konservatīvi ir paveikuši. Ļoti daudz sniegumi. Ir uzsāktas vairākas reformas, kuras nebija iesāktas un vispār paveiktas 30 gadu garumā, sākot no izglītības reformām, no tiesu reformām, kas ir tieslietu ministrijā, no labklājības jautājumiem, kas bija uz pensiju. Un attiecīgā es varu pateikt, ka kaut vai tāds varbūt kādam liekas sīkums, bet vairākus gadus, vairākas reizes notika iepirkumi par vilcieniem, un tikai tad, kad atnāca konservatīvie, izrādās, ka tos var nopirkt, jo nebija korupcijas, un arī starp citu es uzskatu, ka, nu es zinu vienkārši visas šīs detaļas, ka okupācijas piemineklis bez konservatīviem šobrīd nogāsts nebūtu. Uzskaitījāt daudz paveiktos darbus, bet ja var īsi jūsuprāt, kas tad noteica vai bija kāds viens faktors, kas noteica to, ka šajās vēlēšanās nu, nav jums tik liels atbalsts kā iepriekšējā? Pirmkārt, es domāju, demokrātijā tā notiek. Vienās vēlēšanās ir labāk, un nākamajās ir sliktāk. Nu, pat tās vienotības pārstāvi minēja, ka viņi gaidīja, vai viņi būs vai nebūs iekšā iepriekšējās vēlēšanās, un šobrīd viņiem ir pavisam cits status. Nevar salīdzināt arī to pieredzi un to varbūt arī atbalstu, gan sabiedrība, gan medijos, gan valsts pārvaldē, kas ir vienotībai, un to, kā konservatīvie ir pirmo reizi principā nu, izveidojušies un iekļuvuši saimā. Un tad es domāju vēl, ka man ir tomēr ļoti skaidri arī jāpasaka, un es to neuzskatu, ka tas ir kaut kā, kā saka, tie uzbrukumi, kas bija vērsti pret konservatīvajiem, ļoti plašā laukā. Tie spēki, kas bija apvienojušies, ļoti plašā laukā pret konservatīviem, protams, mums bija bez sava privātā mēdija, kā tas ir dažām citām partijām, bez ļoti daudzām lietām, principā mēs izdarījām vairāk nekā iespējams. Un mēs tagad redzam, ka šie spēki atgriežas arī parlamentā. Paldies jums. Cerams, ka vakar gaitā vēl atgriezīsimies šeit uz kādu citu sarunu konservatīvo svinību vietā Pārdaugavā. Atgriežamies studijā.